Re, viss ēters ir te! Šis, diemžēl, ir tikai viens piemērs, kā cilvēki meklē iespējas mākslīgi inficēties. LTV rīcībā ir dati no dažādām slēgtām sociālo tīklu grupām, kur cilvēki meklē iespējas padzert kafiju ar kādu COVID-19 slimnieku, lai apzināti inficētos. To vidū nevien skolu pedagogi, bet arī valsts un pašvaldību darbinieki. Ar ko riskē apzinātās inficēšanās gadījumā un kāda ir plašsaziņas līdzekļu atbildība šādos gadījumos, turpina Ģirts Zvirbuls. Neslēpšu, sākumā šķita, ka šis sludinājums varētu būt kāds joks vai žurnālistu eksperiments, taču laikraksta Bauskas dzīve redaktore Anita Rozentāla telefonsarunā apstiprināja sludinājumu. Patiešām esot iesniegusi kādu skolotāju, kas dzīvo Bauskas pilsētā, un arī laikraksta redakcijā tas sākumā raisīs diskusijas par to, vai tādu tekstu maz drīkst publicēt. Šajā tekstā, godīgi sakot, likuma pārkāpumi netika saskatīti, bet tālāk diskutējot, protams, ļoti svarīgs jautājums ir, ko ar šādu tekstu iesniedzējs grib panākt, kāda ir viņa argumentācija. Nu, lūk, un atbilde no šīs skolotājas sludinājuma iesniedzējs bija gribu valdībai parādīt, cik tālu ir novesti skolotāji, uz ko viņi varētu būt gatavi protestējot pret obligātu vakcināciju. Protams, ka redakcijas nostāja ir par to, ka cilvēkiem ir jābalstās uz zinātni un ir nevajag pakļauties dažādiem murgiem, kas šur tur klīst, un ka ir jāvakcinēja. Nevar tā gluži izlikties, ka nav citādi domājošo. Mediķi brīdina, tas, ka cilvēks kontrolē inficēšanās vietu un laiku, nenozīmē, ka viņš varēs kontrolēt arī slimības gaitu. Nu, manuprāt, tā ir absolūti neprātīga rīcība. Var būt, ka viņi tiešām izslimos viegli, bet pilnīgi iespējams, ka viņi izslimos ļoti smagi. Un tā saslimšana šobrīd ar delta variantu ir ārkārtīgi bīstama. Paļauties uz savu imunitāti, absolūti nevar. Ja vīrusa pircējus nesatrauc atbildību par savu veselību, tad iespējams būs pamats satraukties par atbildību likuma priekšā. Šāda rīcība, indivīda vēlme inficēties ar vīrusu, ir sevis un citu indivīdu veselības un dzīvības apdraudoša, kas neatbilst nekādām pilsoniskās sabiedrības noteiktām uzvedības un ētikas normām, kas var novest līdz administratīvai un iespējams arī līdz krimināla atbildībai. Jau satiekoties klātienē un zinot, ka viens no tikšanās dalībniekiem ir COVID-19 pozitīvs, abas puses pārkāpja epidemioloģiskās drošības noteikumus. Turklāt arī krimināla likums paredz atbildību par personas apzinātu inficēšanu ar bīstamu infekcijas slimību. Par to var sodīt ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 5 gadiem, īslaicīgu brīvības atņemšanu vai naudas sodu. Ģirts Zvirbulis, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.